Re, viss ēters ir te! Bet autovadītājiem var pieteikties bezmaksas nodarbībām, kurās būs iespēja izmēģināt to, kā auto uzvedas ekstremālas bremzēšanas gadījumā un tad, kad pēkšņi jāizvairās no šķēršļa. Kampaņa rīko ceļu satiksmes drošības direkcijas sadarbībā ar drošas braukšanas skolu. Šodien notika pirmā nodarbība un savas prasmes auto savaldīšanā pārbaudīja arī Dāvids Freidenfelds. Nodarbība sāks ar nelielu teorētisko daļu, kurā instruktors atgādina par pareizu roku stāvoklu, stūrus un sēdēšanas pozīciju. Nodarbībai pieteikušies vadītāji gan ar priekš, gan aizmuguras auto piedziņu. Kāds vēlas atsvaidzināt zināšanas, cits iepazīties ar nesen iegādāto auto. Man šī mašīna ir vienu mēnesi, un pagājušajā nedēļā, kad mēs braucu ar draugiem uz Ķemeriem, tad tur bija tāds mazs meža ceļiņš, un tur tiešām var sajūst, ka tas sanslīdes ir daudz stīprāks nekā ar priekš piezīņas mašīnu. Jā. Laikam jau vienkārši atsveicināt savu zināšanas, varbūt kaut ko jaunu uzzināt, dzirdēt ekspertu viedokli, ko labāk darīt kādā situācijā. Pirmais uzdevums – apbraukt konusus. Te svarīgi stūru atgriezt taisnā stāvoklī pēc iespējas ātrāk. Pēc tam jau tiek izmēģināta ekstremālā bremzēšana. Jāuzņem 40 km/h un jābremzē, neatlaižot bremzes pedāli, izvairoties no šķēršļa. Pirmajā reizē to izdevās izdarīt tikai pusē vadītāju. Jā, un šķērsli pie 40 km/h pirmajā reizē man neizdevās apbraukt. Es ieslīdēju virtuālajā, kā teica pasniedzējs, grāvī, bet otrajā reizē jau izdevās, jo ir iespēja saprast, kā tas strādā. Un to, kas varīgi pamēģināt, uzsver arī instruktori. Jā, fizika nevar piemānīt, jūs neko nepareizi neizdarījāt, viss bija kārtībā. Pareizā brīdī pagriezāt, par daudz negriezāt, vienkārši pie ātrums tāds, ka nevar apbraukt. Tas arī galvenais, ko mēs vēlamies redzēt, lai jūsu mašīnu savaldītu un nedarīt neko nepareizu. Tad, kad mēs bremzējam un apbraucam šķērsli, mēs šo stūri, diemžēl, griežam par daudz. Mašīnu mēs bremzējam, griežam, mašīna negriežas, ko vadītājs dara, stresa situācijā griež vēl šo stūri. Un līdz ar to padara šo gala iznākuma vēl bīstamāk, jo tad, kad samazinās ātrums ar šiem stipri sagrieztiem riteņiem, šis svārs mašīnas ļoti strauji aiziet pa kreisi, un tad tam vadītājiem jāsāk glābt, un mašīna jāglābt atkal pa labu, un var izveidoties arī dziļa sanslīde. Tā ir viena no biežākajām vadītāju kļūdām, norāda drošas braukšanas skolā. Pēc nodarbības vadītāji atzīst, ka ir ieguvuši jaunas zināšanas. Vairākārt šķits, ka būtu jādara citādi. Piemēram, bijusi vēlms stūri griezt straujāk, nekā teicis instruktors. Ceļu satiksmes drošības direkcijā norāda, ka šādas bezmaksas nodarbības notiks gan decembrī, gan janvārī, un ne tikai Rīgā. Pašlaik iespējams pieteikties apmācībām Rēzeknē. Nodarbības būs arī Jelgavā, Siguldā, Valmierā un citās pilsētās. Plašāka informācija pieejama mājaslapā csdd.lv. Dāvids Frenfelds, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.